Policijā norāda, ka abos atkritumos atrasto mirušos dīdaiņu gadījumos esot darīts viss iespējamais, lai atrastu abas dzemdētājas un no viņām uzzinātu bērnu nāves cēloņus. Medicīnas dokumentu un pieprasījumu tikai izsūtīt visas Latvijas apmērā, visām medicīnas iestādēm, ginekoloģiskām uzskaitēm. Pozitīvas atbildes, diemžēl, nav. Likumsargi gan joprojām vēl saņem informāciju un to apkopo, tomēr varot jau secināt, ka visticamāk sievietes nebija stājušās medicīniskajā uzskaitē. Turklāt izmeklēšanai nepalīdz arī citi apstākļi. Ir pagājis laiks no notikuma brīža līdz konstatēšanas brīdim. Ir konstatēti bojājumi jau mīkstajos augos, kas neļauj kriminālistiskām ekspertīzēm precīzi noteikt cēloņus. Ekspertīzes apstiprina iepriekš zināmo, ka Grobiņā atrastā ir pilnībā iznēsāta meitenīte, kura visticamāk februārī piedzimusi jaunedzīva. Attiecībā par Ventspils gadījumu tad mēs zinām, ka piedzima neiznēsāts puisīts 26. un 28. grūtniecības nedēļā, piedzimis 11. un 12. maijā, bet arī šeit mēs nevaram precīzi noteikt nāves cēloni tikai daļ tā, kad ķermenim iztrūka iekšēji orgāni, kas bija radušies grauzēja iedarbības rezultātā. Statistika liecina, ka grūtniecības uzskaitē Latvijā stājas vairāk nekā 90% sieviešu. No atlikušajiem 10% absolūtais vairums dzemdē slimnīcā. Piemēram, Liepājas reģionālajā slimnīcā šādu gadījumu gan pērn, gan aizpērn bijis pa 6, bet šogad 1. Savukārt abas meklētās sievietes bērnus laidušas pasaulē citur. Lai no šādām situācijām varētu izvairīties, mediķi aicina līdzpilsoņus pievērst uzmanību apkārt notiekošajiem. Grūtniecība, protams, var noslēpt, bet tomēr bieži vien ir pazīmes un cilvēki nedzīvo pilnīgi izolētas dzīves. Līdz ar to kāds, iespējams, ir manījis, ka sieviete ir stāvoklī, bet bērniņš nav. Līdaka atgādina, ka no nevēlamas grūtniecības izvairīties var palīdzēt bezmaksas kontracepcijas nodrošināšana riska grupas sievietēm. Atgādināsim, ka viena mazuļa līķis tika atrasts 7. martā atkrituma poligona šķirošanas cehā Dienvidkurzemes novada Grobiņas pagastā, savukārt otru atrada 12. maijā Ventspilī Stalzenes stāvkrasta atkrituma konteinerā. Gauts Pakaļams, Dāvids Birolis, TV Kurzeme.